Modris Sapuns ir unikāls mākslinieks. Viņa darbi ir ļoti smalki, detalizēti un precīzi. Modrim vislabāk patīk gleznot dabas un sadzīves ainavas, un viņa darbi nu ir apskatāmi personāla izstādē Talsu tautsnamā. Nu, tas ir vienkārši iedzimts talants arī. Tu precīzi, kāpēc var tā grūti pateikt, nu, laikam tas aicinājums kaut kā nāk no augšienes tāds. Tas sirdī ir ielikts arī. Nu, talants tomēr tā ir Dieva dāvana, un es jūtu, ka tā ir jāizmanto, un tas vienkārši man arī sava interese tur radusies. Izstādes atklāšanā klātesošie sarunās Modri Sapunu dēvēja gan par vietējo Van Gogu, gan sirds šķīsto mākslinieku. Viņa darbi izstaro gaišumu, siltumu un dažiem tie asociējas ar Jāņa Jaunsudrabiņa balto grāmatu. Kā pastāsta Modra mamma, viņš gleznošanai pieiet ļoti rūpīgi. Ar acīm nofotografē ainavu dabā, saglabā prātā un tad ķeras pie darba. Man ļoti mācīja, tikai nemēģina viņam kaut ko iestāstīt, lai viņš glezno tā, kā viņš redz. Un man likās jocīgi, te nav neviens no tiem darbiņiem, bet viņam bija tā saucamie godi galdi, nu viesību galdi ar visādiem ēdieniem un viss. Man liekas jocīgi, nu citrons tikpat liels kā maizes kukuls, bet tā, nu saka, tas ir tā, kā vajag, tā, kā viņš redz, un tu nemēģini viņu koriģēt. Viņam bija viss sērija, viņam bija rudens, pavasaris un ziema. Man ļoti patika pavasaris, tāds jauns puiss laukā izgājis jau sēt ar pastalām kājās, un sniegputenis tā viegli virpuļo pa gaisu. Tas man ļoti patika, bet nu arī tā ziema, jā. Modris sācis gleznot jau bērnībā. Sākotnēji ar pildspalvu uz burtnīcu malām, vēlāk atklājis krāsas, krītiņus, tāpat mēģinājis mākslas darbus radīt uz vienkāršām zīmēšanas lapām, audekliem, papes kartona un finiera. Viņa talantu jau sen pamanīja un novērtēja arī Talsu krūmu mākslinieku grupa. Ļoti labi krāsa izjūt, ļoti smalka, ja? Nu, es domāju, ka viņš ir viens no apdāvinātākajiem Talsu māksliniekiem. Nu, tādā tiešām, tādā īstā nozīmē, ka viņš ir apdāvināts, ļoti talantīgs. Nu, absolūti oriģināls, ja? Nu, tāds, ja? Pats ar sevi, ja? Daudz tādu mākslinieku ir Latvijā, kas, nu, tik ļoti smalki prot zīmē. Nu, tik smalkas es ievēroju tur tā vienai māksliniecei. Tas bija kaut kāds 2000. Gada sākums muzejā skatījos. Tur bija tāda ar mākslinieci. Neatceros, kā viņš sauc, bet arī bija tiešām tas stils ļoti līdzīgs. Tā kā man es arī tieši apskatījos ar to izstādi, toreiz atceros. Nu, vēl vienas es atradu, kas tā tik smalki gluži. Modris daudz gleznojas talsus, savas lauku mājas un ikdienas darbus, un to var redzēt arī izstādē. Viņš pastāsta, ja redz kaķēnu, tad grib to uzzīmēt, lai viņš paliek tāds mūžīgi. Modra vienkāršība nespēja atstāt vienaldzīgu. Baiba Demberga, Terēze Matisone, Talsu televīzija.